Kultūras ministrija šonedēļ saņēmusi arī auditoru starpziņojumu par operas finanšu stāvokli. Atbildīgā iestāde gan nav gatava ziņojumu komentēt, solot to darīt pēc visu parakstu uzlikšanas uz dokumenta. Tikmēr operas direktors Andrejs Žagars jau pasteidzies ar operas vadošā personāla mainīšanu un droši paliek nedroši, paprasījis arī valstī vēl mazliet naudas. Notikumiem Baltajā namā seko līdz Lauma Spridzāne. Pēc skaļajiem gadumijas paziņojumiem par nekārtībām un dramatisko finansiālo situāciju operā, Kultūras ministrija pasūtīja auditu patiesā stāvokļa noskaidrošanai un komentāros kļuva piesardzīga. Kultūras ministrs Žaneta Jaunzeme-Grende vairākkārt norādīja, vispirms jāsaprot Baltā nama pašreizējais stāvoklis, problēmu apjoms un iespējas līdzekļus rast iekšējos resursos, un tikai pēc tam jādomā par izmaiņām un jāmaina arī operas vadības struktūra. Šonedēļ auditori Kultūras ministrijā iesniedz starpziņojumu, publiski tajā minēto nekomentējot, jo tas saskaņā ar līgumu nesot atļauts. Vienīgais ministrijas secinājums pēc ziņojuma uzklausīšanas – operas vadība ar auditoriem sadarbojas. Pat labam problēmas nav iezīmējušās, pat labam ir iezīmējies, ka ir izveidojusies labi kontakti, laba sadarbība. Audits notiek plānotajā ritmā, plānotajos termiņos arī plānots audits ir pabeigts. Ziņojums pagaidām apstiprinot ministrijas viedokli par operā notiekošo, un jebkādus lēmumus saistībā ar operu ministrija pieņems tikai pēc pārbaužu galīgo rezultātu saņemšanas. Atšķirībā no ministrijas, opera gan savu vērtītāju slēdzienu negaida un nav kautrējusies atkal paprasīt papildus naudu valstī. Februāra beigās opera nosūtījis pieteikumu Kultūras ministrijai ir lūgumu pēc papildus līdzekļiem, nepilniem 40 tūkstošiem latu 4 latviešu komponistu oriģinālu darbu jauniestudējumiem. Operas vadības sapulcē marta vidū Baltā nama direktors Andrejs Žagars paziņojis, ka nauda jau saņemta, par ko liecina arī sēdes protokols, kas nonāca de facto rīcībā. Ne Kultūras ministrija, ne opera oficiāli šādas ziņas gan neapstiprina, uzsvarot, ka nauda tikai pieprasīta, un vai to piešķirs nav zināms. Jums jau preses sekretārs trīs reizes atbildējuši šo jautājumu. Es atrodos pašlaik baleta viesturādēs, un jums nevar runāt, es esmu pašlaik teātrī. Mūsu preses sekretārs Krikatnija Nelēčka, un jums tas negūs rakstiski, un es varu tikai apliecināt to pašu, ko teica viņu. Paldies, kāpēc par jūs minējāt savā vadības sapulcē, ka jums ir šī nauda piešķirta? Kultūras ministrija konceptuāli līdzekļu piešķiršana latviešu komponistu oriģinālu darbu radīšanai gan atbalstot. Taču par to, vai nauda dos papildus, vai operai tā būs jāatrod pašai, lemšot tikai pēc audita rezultātiem un kontekstā ar citu iestāžu lūgumiem. Tikmēr operā audita rezultātus negaidot, notikušas arī izmaiņas darbinieku ierindā un krituši nejaunu finanšu plānotāji. Līdšanējo krēslu nācies zaudēt izpildu direktorei Salgai Laizānei, un vairs tikai padomnieku statusā ir kādreizējais mākslinieciskais direktors Artūrs Maskats. Izmaiņas darbinieku rindās opera skaidro ar vēlmi efektīvi izmantot esošos darbspēka resursus. Tikmēr Žagars, kur Latvijas televīzijas atzvanīja ārzemēs komentāros, neielaidās. Bet intervijā aģentūrai BNS viņš jau paspējis paziņot, ka arī jaunajā operas valdē sevi redz iestādes vadītāja lomā un neredz nepieciešamību īpaši mainīt savu līguma nosacījumus. Tāpat, neraugoties uz pārmetumiem par operas finanšu situāciju, Žagars uzsvērti apliecina uzticību savam ilgadējam līdzgaitniekam, pašreizējam finanšu direktoram Normundam Matutim, kuru arī labprāt redzētu paplašinātajā valdes sastāvā. Par trešo valdes locekli viņš vēl domājot. Galvārds gan šajā jautājumā pieder Kultūras ministrijai, kurai pagaidām par personāla izmaiņām nekādu komentāru nav. Ministrija ir saņēmusi jauno darbinieku sarakstu operas, un pat labam ministrija izskata šos dokumentus. Jums nekāda vērtējuma vēl pagaidām nav? Pagaidām vēl nav. Bet būs? Opera ir patstāvīga savā darbībā, un operas tehniskajos jautājumos mēs nejaucamies, respektējam viņu darbības autonomiju. Runa bija, ka ministrija nepieņems nekādas pārsteidzīgas lēmumus līdz audita beigām. Tas nenozīmē, ka opera apstājās dzīve un vispār vairs netiek pieņemta nekāda lēmuma. Tātad operatīvie lēmumi katru dienu tiek pieņemti, un tādu ir ļoti daudz. Operas
operai tāda greiza gaisa pils vien no naudas plānošanas sanākusi, ja jau tagad tā cer uz budžeta grozīšanu un papildu līdzekļiem. Daļrunīgs ir fakts, ka bez finansējuma ieplānoti un jau noslēgti līgumi par 4 jaunu uzvedumiem. Acīm redzot, ir gana liela paļāvība, ka naudu iedos no līdzekļiem neparedzētiem gadījumiem, kā tas bijis jau nereizi vien. Bet jau nākam mēnesi būs pilns auditoru slēdziens par to, kas de facto notiek ar operas finansēm.